Es gribēju teikt, ka mums noteikti ir jāatbild uz vienu jautājumu, kāpēc cilvēki izvēlas skatīties Krievijas kanālus. Un tad droši vien mēs nonākam pie atbildes, ka tas ir saturs. Un saturs ir būtiskākais šajā diskusijā. Kas tad būs šajā kanālā? Saturu veido cilvēki, kuri būs tie, kas veido šo saturu un kas tad ir tas kopīgais, kas mūs vieno, teiksim, dziesmu svētku. Saturs ir tas, kas vieno visu sabiedrību. Ir atsevišķi raidījumi, kuru idejas autori ir tie, kas vieno sabiedrību. Tā tad ir ļoti svarīgs saturs. Un es gribu atgriezties pie tā, ko Dimanta kungs sākumā teica, mēs noteikti, es domāju, visi cienām mazākumtautības. Un ir ļoti svarīgi, ka mēs neliekam to, ka viņi visi ir krievi. Bet patiešām viņi ir ukraiņi, poļi, baltkrievi, čigāni. Un vai krievu valoda būs tā, kas mūsu sabiedrību integrēs visus kopā? Un šajā gadījumā mēs sapludinām visas šīs te tautības vienā katlā. Vai tas ir tas pareizākais? Bet es apsveicu Latvijas televīziju, kas domā par to, ka ir jāuzrunā sabiedrības daļa, kas neskatās. Tas ir ļoti svarīgs darbs, ko jūs esat sākuši, un es esmu pārliecināta, ka šī te ideja nav vienīgā. Es ceru, ko jūs piedāvājat. Bet kā, šai idejai kā atbalsts Saeimā būs jūsuprāt? Nu, šī ideja nav nonākusi Saeimā vispirms. Nu, kā jums šķiet? Šī ideja ir pašlaik tā, ko mēs visi saskaramies televīzijā un presē. Šī ideja noteikti tiks vērtētā. Ja mēs esam pašlaik, var teikt, diskusijas fāzē, koncepcija ir iesniegta kultūras ministrijai, bet mēs neesam vēl aicināti uz valdību, uz ministru kabinetu to prezentēt. Tā kā es domāju, tagad ir laiks tiešām par tiem pamati jautājumiem. Es arī par tiem pamati jautājumiem mēs turpināsim pēc dažām minūtēm. Tā drīkstēs gan par pamati jautājumiem, gan par to, ko minēja Laizāns kundze, par saturu. Par to jau pēc īsa brīža.